spēlēt tā, kā jūs trenēties. Ja? Tā kā mums vēl ir šodien laiks patrenēties, tad lūdzu maksimāli cīņas sparu šodien treniņā. Es domāju, ka meitenēm treniņi ir sagatavoti ļoti interesanti. Treniņu process ir diezgan planveidīgs, intensīvs, un meitenes strādā ar ļoti lielu atdevi. Redzam, ka treneris strādā gan pie teorētiskās sagatavotības, gan pie taktiskās, gan pie fiziskās, tāpēc es domāju, ka treniņu procesā ir izdarīts liels darbs. Ja mēs tā godīgi runājam, tad iespēja piedalīties starptautiskos turnīros mazām jaunām meitenēm, redzēt pasauli un sajust to komandas garu, tas ir... Kā to var neatbalstīt? Komanda ir ar entuziasmu, trenēties un spēlēt griboša, tādēļ visnotaļ ir cerības arī uz labiem rezultātiem. Meitenes ir kļuvušas organizētākas, un kas ir man kā matemātikas skolotājai būtiski, ka tas nav ietekmējis viņu zināšanas un sekmes mācībās. Konkrētā laikā var izdarīt daudz vairāk nekā skolēni, kuriem nav tik noslogot ārpus mācību diena. Galvenais izturēt ne tikai šajā gadā, nākošā, bet lai es pēc gadiem varētu lepoties, ka tās ir manas meitenes. Meitenēm es turnīrā novēlu gūt pozitīvas emocijas, spēlēt savu spēli, ticēt sev un komandai, nepadoties, un lai bumbas labi krīt grozā. Всем привет! С вами снова я. Это свежие новости из Юрмалы. Мы едем в Чехию побеждать. Пусть противник боится, у нас серьезные намерения. Оу! Sākšanās mēs esam ieradušies Polijā, Krakovā. Šobrīd mēs pavadām foršu dienu pilsētas centrā. Pašlaik mēs atrodamies pie pils. Nu pie pils, karoči! Kā meitenes? Čau, Grigorija! Gatavs doties piedzīvojumu uz savas rakiem? Jā! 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 Rokas gaisā! Vispār tu! Sorry, how many people have licked that wall? No, so much. Like 1 million every year. Kāds sideways ir noleziet? Pelēko. Balto, balto un kristāls. Lielāko nopietnību pret katru spēli, ja? Okay? Domājam par lietām, ko mēs varam ietekmēt. Cīņas spēks un pašadeļ laukumā tās lietas jūs varat kontrolēt. Un ar to ir pietiekoši. Pagājušā nedēļa jau pārliecinājumi. Tik viegli caur vienā. Kāpēc? Kāpēc mēs neatkāpjamies? Mums kājas nekustās. Jāgrib nereāli daudz uzvarēt. Ļoti stipri, no sirds. Vismaz pieciem, kas ir laukumā. Vismaz!
sagatavojamies nākamajai spēlē, lai mums šodien ir divas labas uzvaras. Sarunāt? Jūrmala! Malā saņem bumbu atbrīgošanā. Divi, mēs visu laiku taisam uzbrukumā, divi! Man neinteresē, kā jūs uzbrukumā, jūs te kaut vai jūs te... Lūkumā jūs uzbrukumā šo spēli. Saprotams? Saprotams! Paņem minūtes pārtraukumu un es zinu, ka Mariņām nekas nav jāsaka. Viņš zina, kas jādara. Nu, protams, Anastasijas divi trakie metieni uzstālais. Bez jebkāda līdzsvara, to tikai viņi varētu iemest. Asaras acīs neparāda, ka tu esi vājš. Asaras acīs parāda, ka tev tas ļoti, ļoti daudz nozīmē. Tā, no sirds. Nekad nepadoties. Es domāju, ka šajā vecumā tas ir pats svarīgākais kopumā. Es pilnīgi noteikti esmu apmierināts ar viņu rādīto sniegumu. Un es zinu 100%, ka mums tas palīdzēs turpmākajās spēlēs. Varbūt ne šogad, varbūt ne nākamgad, bet tas noteikti nākotnē palīdzēs. Eiropas meiteņu basketbola līga, 18. sezona jau šogad. Pirmo reizi posms notiek Čehijā. Bijam priecīgi atbraukt uz Ostrovu. Vecuma grupa U14, trīs latviešu komandas. Prieks par Jūrmalu, kas cīnījās parīga meitenēm. Mūsu latviešu komandām novēla veiksmīgus startus Latvijas jaunatnes basketbola līgā.